Labdien, mīļie draugi! Sen neesmu blogojis un ir sakrājies. Sakrājies tāpēc, ka pa šīm dienām ir noticis ļoti daudz. Un, protams, vislielākā informācija mums ir dota vai dāvāta, pareizāk sakot, ar referenduma rezultātiem. Un, protams, mēs varam priecāties par to, ka tikai 18% no pilsoņiem nobalsoja par krievvalodu kā otru valsts valodu. Mēs varam priecāties, ka lielākā daļa latviešu esam ļoti, ļoti vienoti šajā jautājumā un ir kaut kādas vērtības, kuras mūs ļoti, ļoti saliedē. Tas priecē. Protams, tas priecē. Bet referendums bija arī pilnīga izgāšanās līdz šim valsts veidotajai, kultivētajai vai pareizāk sakot neveidotajai integrācijas politikai. Jau vairākas gadus atpakaļ es izteicos un vienmēr esmu izteicies, ka integrācija tāda, kā to ir sapratuši Latvijā līdz šim, ir pilnīgākā bezjēdzība un neko citu nedara, kā veicina šādas situācijas kā referendums. Un faktiski mēs varam būt pateicīgi pēdiņās tieši integrācijas politikai, ka šāds referendums vispār notika. Ir jāsaprot vienreiz, ka mēs esam nācija, nevis vienkārši tauta. Un nācija ietver sevī iespējams vairākas tautas. Piemēram, amerikāņu nācija, kanādiešu nācija ietver vairākas tautas. Tur ir gan angļi, gan īri, gan spāņi. Bet mēs, latvieši, ja esam kā nācija, arī varam ietvert daudzas tautas šeit dzīvojošās ar vienu nosaukumu – latvieši. Mans vectēvs bija poļu iekarotē atvase. Esmu cēlies no Latgales. Latgale, kā zināms, kādreiz bija Polijas teritorijā un daudz poļu šļahtiči, poļu karavīri, palika Latgalē pēc tam, kad tā tika iekarota. Un mans vectēvs ir tieši no tādas ģimenes. Bet viņš bija latviešu strēlnieks, un viņš aprecēja divas latvietas, atstāja 8 latviešu bērnus un bija savas zemes patriots. Tikai tāpēc, ka būt latvietim bija lepnums un būt latvietim tā bija valsts politika. Šodien valsts politika ir vēl pagaidām. Ir būt latvijietim, kas nenozīmē neko. Ko mēs varam šodien darīt un mācīties no šī referenduma? Pirmkārt, es to atkārtošu vēlreiz, nerunāt krieviski ar krieviem, nerunāt krieviski ar vietējiem krieviem, jo tādējādi mēs izpaužam necieņu pret savu valodu. Varbūt kādam no mums liekas, ka tas ir ļoti labi, ka es zinu vairākas valodas, varbūt kādam no mums liekas, ka tas ir intelekta pazīme. Bet krievu mentalitātei un krieviem, ticiet man, es starp viņiem esmu nodzīvojis vairākus gadus, ir pilnīgi citādāk attieksme pret to. Un krievi to uztver kā istapību, un principā tā arī ir latviskā istapība. Tā ir gļēvuma pazīme. Ja mēs gribam, lai mūs cienītu, lai mēs gribam, lai viņi gribētu kļūt par latviešiem, mums pašiem sevi ir jāsāk cienīt. Tas ir pirmkārt. Un cienīt savu valodu, savu kultūru, nostādot to pirmajā vietā šajā valstī. Un tikai pēc tam visas pārējās valodas. Tikai un vienīgi asimilācija ir veids, kā mēs varam izveidot vienotu latviešu nāciju. Un tūlīt pat pēc šī referenduma ir jālikvidē valsts finansētas izglītības iestādes, gan pirmsskolas, gan skolas, ir jāatjauno vienoti karaklausību visiem pilsoņiem, jo armija tā ir ļoti laba patriotisma skola. Un, protams, tas, ko es teicu, ir jārunā latviski pašiem ar visiem krieviem. Ar šo tad es arī no jums šodien atvados. Paldies, ka jūs mani dzirdat.